Pagājušās nedēļas beigās teātri namā Jūras vārti notika izstāžu atklāšana, kurās varēja apskatīt Kristiāna Brektes un Sandras Strēles darbus. Pasākuma atklāšanā piedalījās arī kurators Uldis Pētersons. Tā ideja radās jau pagājušā vasarā, kad mēs īstenojām citu projektu, kas bija projekts Es kultūra, un kurā bija Latvijas Mākslas akadēmijas tēlniecības katedras pasniedzēji un studenti. Un tad radās doma par to, ka ir iespēja veidot izstādes skatuves, kas, protams, bija kā izaicinājums un ļoti interesanti, un šajā sakarā es uzzināju mākslinieku Kristiānu Brekti, piedāvājot viņam realizēt šo ideju. Tā gada garumā, tur lēnām kaut ko domājot, visi beigās nonācām pie šiem darbiem, veidojot to visu skatuves, tas atverās pavisam kaut kādās citās dimensijās, un pievienojot arī Emīlu Dārziņu Melanholisko valsi, pavisam jā, citas sajūtas un šie darbi, pavisam savādāk jau uzrunā. Kristiāns Brekte uz Latvijas mākslas skatuves uznāca spilgti un vērienīgi. Viņa provokatīvie darbi spēja laust sabiedrības tradicionālos uzskatus par mākslu, radot neviennozīmīgu reakciju. Sandra Strēles savos darbos pievēršas noslēgtu, atsvešinātu, dažkārt vientuļu dzīvi apliecinošu vietu un arhitektūras, kā arī sacerētu sadzīvisku sižetu radīšanai, skatītājiem piedāvājot vērotāju lomu. Un attiecīgi otrā stāvā mēs skatītājiem ir iespēja redzēt Sandras Strēles gleznas no viņas cikla Melanholija, kas bija izstādīts kādu laiku atpakaļ Jūrmalas muzejā. Sandra Strēle jau kādu laiku ir absolvējis Mākslas akadēmiju, ir viena no talantīgākajām jaunajām gleznotājām. Un, kā zināms, Kristiāns Brekte ir iesaistīts ļoti daudz projektos, un ir viens no aizņemtākiem māksliniekiem noteikti, kur es zinu. Līdz ar to, es domāju, ka šādā formātā vairs Kristiāna Brekte šos darbus redzēt nevarēs, jo vismaz manā atmiņā nav izstāde, kas būtu bijis uz skatuves. Iespēja aplūkot latviešu laikmetīgās glezniecības meistaru darbus Ventspilī nenāks bieži. Lai gan tagad jau var teikt, ka arī šeit ir visas iespējas jaunu projektu īstenošanai un netradicionālu talantīgu mākslinieku izstāžu atklāšanai. Pašlaik mums tur ir daudz, nu, daudz dažādas ieceras, ko kaut kādus projektus noteikti, ja Ventspils aicinās, tad es noteikti īstenošu šeit Ventspilī. Abas izstādes teātri namā Jūras vārti apskatāmas līdz 4. septembrim. Izstādes organizēja Kurzemes filharmonija ar Ventspils pilsētas domas atbalstu.